gaisa! Un tu tur kaut ko saproti? Jā. Nu, izbeidz šito, un pietiks rūpēties grāmatās. Nu, ejam taču, palaidīs garām visu jaunību. Laikam esmu stāvoklī. Es negribu šo bērnu. Es gribu strādāt pie saviem pētījumiem. Ir iespēja stažēties Ļeningradā. Ginekoloģija, endokrinoloģija. Я тоже буду заниматься вопросом искусственного оплодотворения. А вот у Серафима нет детей. Я могу вам помочь. Jūs esat pārkāpus visas robežas. Jūs vienkārši tiekat izraidīt. Katrā melnumā savas gaišums. Tikai jāprot to saskatīt. Я не хотела давать дочери своего молоко, чтобы она заодно не получила моего веса. Padomju dzimteni, cik gan tu skaista, dižums un daļums, tavs paceļ un saista. Varenās rūpnīcas, dižanie lauki, roku lietas! Jutīsi auļojam sirdi. Lepnumā, apziņā, priekā un laimē, kā arī tu esi padomju saimē. Mamma!